Mani sauc Kristīna, un MyFitness ir arī mans stāsts. Mans stāsts ar MyFitness sāks tad, kad mani kolēģi darbā man iedod bezmaksas abonamentu uz sporta zāli. Tajā brīdī es nodomāju, ka tas nav iespējams, jo manas regulārākās fiziskās aktivitātes beidzās līdz ar vidusskolas sporta stundām. Uz darbu es gāju ar kājām, un no darbu uz mājām es gāju ar kājām. Un vēl es gāju pa kāpnēm vietās, kur nebija lifta. Es nezinu, kā jums, bet man grūti jau palika pie trešā stāva. Nu, lūk, tajā brīdī man likās, ka tas nav iespējams, jo kā gan es svīdīšu ar sarkanu seju pa vidu visiem tiem cilvēkiem, kas nodarbojas ar sportu un zinu, ko darīt. Es būšu neveikla, viņi visi skatīsies uz mani. Tas bija mazs izaicinājums un es tam piekritu. Ļoti spilgti atceros savu pirmo nodarbību. Tas bija steps, mēs bijām daudz sievietes, dažādos vecumos, dažādās formās. Es paņēmu savu stepu un nostājos zāles tālākajā stūrī. Lai neredzētu pati sevi, lai citi mani neredzētu un lai darītu lietas savā nodarbā. Lai nu kā, sākas enerģiska mūzika, priekšā ir trenere, kas lēkā tā it kā ir sadzērusies visu pasaules laimi. Un sievietes sporto. Tas bija apbrīnojami, tas bija iedvesmojoši, bet pēc šīs nodarbības es sapratu vienu. Man ir 23 gadi un es nespēju izdarīt pat pusi no tā, ko pārējās dāmas dara ar absolūtu vieglumu. Un tad es sapratu, ja es nespēju to izdarīt šobrīd 23 gados, kas notiks pēc pāris gadiem vēlāk. Savukārt otrais impulss, kad es sapratu, ka šo abonamentu turpināšu, bija ģimenes ārsta apmeklējums. Man bija sagatavotas analīzes pāris mēnešus iepriekš pārbaudīt sirsniņu, un tad, kad es gāju pie savu ģimenes ārsta, un viņi man jautāja, vai es savā ikdienā kaut ko esmu pamainījusi, es teicu, ka jā, es esmu sākusi regulāri sportot. Viņi mani uzslavēja un teica, lai es šo nepametu. Arī tad manā galvā nostrādāja ideja par to, ka ja jau to var redzēt arī analīzēs manā veselībā, ne tikai manā fiziskajā formā, tad tas ir noteikti jāturpina. Šis bija un ir brīnišķīgs ceļojums ar sportiskām aktivitātēm, fiziskām aktivitātēm. Es esmu sapratusi, ka fiziskās aktivitātes tā ir ikdiena, lai arī cik ļoti mums negribētos šo atzīt. Un šobrīd esmu absolūti laimīga un vesela. Man ir 27 gadi, esmu 25 kg vieglāka un negrašos šo pamest. Es turpināšu. Šis ir mans MyFitness stāsts, tāpēc aicinu arī jūs iesūtīt savējos, pastāstīt, kāpēc jūs nodarbojaties ar sportu un tikt pie jaudīgām balvām, kā arī kļūt par MyFitness rudens kampaņas seju.